atzīmējot starptautisko senioru dienu, Madonas pusē aizvadīts sirsnīgs un emocionāli piesātināts pasākums, kurā ar Latvijas samariešu apvienības gādību pulcējās Madonas, Gulbenes un Balvu puses seniori, tie, kuri ikdienā saņem mājaprūpes pakalpojumu. Šādu un līdzīgu pasākumu samariešu darbā ir jau kā tradīcija. Jau tu esi ieracies savā ālā, tu vairs negribas arī iet ārā. Bet, ja sāc iet, tad nu, kur tik atkal es vienmēr jautāju, kur atkal brauksim, kur atkal iesim. Es visu izmantoju pēc iespējas. Galvenais, ka ir kas aizved. Šogad mēs bijām arī Rakšos pie Kamieļiem, un tad mēs bijām turpat pa Madonas novadu arī. Un nemaz nav jābrauc uz Rīgu, tepat mēs varam visu redzēt. Bijusī skolotāja Inga mājaprūpes pakalpojumu izmanto jau 4. Gadu. Lai arī pēc piedzīvotā insulta aizvadītas smagas dienas pat sociālajā gultā, šobrīd viņa atkal ir dzīves prieka pilna. Mana sirds visu laiku piedarbēja. Ilgus gadus nodēju arī turpat ietēdēju kolektīvā 20 gadus. Un nu nekā. Un nu vairs nekā. Bet šodien bija iespēja padējot? Jā. Arī harizmātiskais Ivars Edgars no Gulbenes puses ar prieku izmanto iespēju uzdejot un sarunā par šādiem svētkiem uz visu atbildes ar humoru. Redzis, ka vajag paskatīties uz sievieti, tur, kur es dzīvoju, tur nav jauna. Un tā... Bija iespēja padancot? Es jau biju. Man galva rēkst. Nedzeru nemaz. Šņaba alkoholisko. Nedzeru. Es nederīgs vīries. Nesmēķēju. Man nav vecuma temāzija. Daži ir. Man otrā jaunība bija, 28. martā. Man otrā jaunība tā kā 80 gadi. Vīriešam tā ir sievietē, es nezinu kā. Savukārt Vilim Čakānam no Balviem tū daļēv apritēs 90, taču tas netraucēs taltajam kungam griez dejākā jaunībā. Jā, tas vienmēr katru, uz katru pasākumu gandrīz. Vienmēr ir, kad muzika da valsīti, senos valsīs uz pagaļu. Pensionāriem ir par maksu pasākumi vienmēr. Šis bez maksas jau, cik es 5 gadus jau piedalos. Viņiem tas ir ļoti svarīgi iesākumā noteikti, vat, kā, kad aicina, nē, mums nevajag, bet pēc tam, tā, ka mēs vedam viņus mājās, tad ir nu, sajūsma, protams. Un, jā, un tad ir priecīgi, ka viņi ir pierunāti un atvilkti uz šeit. Ja no sākuma tā aktivitāte bija kūtra, cilvēki varbūt neīsti vēlējās, neīsti saprata, kāpēc mums ir jādodas ārā, kāpēc mums ir jātiekas, tad tagad jau paši zvana un prasa, kad mums būs pasākums, kad mēs tiksimies. Un tas ir patīkami priecējo, tad mēs sapratām, kad jā, kad ir izdevies. Pateicoties Latvijas valsts mežu finansētajiem projektam Vecums no vientulība, samarieši dažādus pasākumus un izbraucienus senioriem rīko jau kopš 2016. Gada. Mums ir daudz tādu cilvēku, kas dzīvo mājās, kas ir vientuļi un kam ir nepieciešama šī uzraudzība. Bet ar to arī viss nebeidzās ar tām ikdienišķajām lietām. Visvairāk jau tomēr cilvēkam vajag tās rūpes kopā ar uzmanību un atbalstu. Un ja tu jūties atbalstīts un saprast, tad tev ir atkal spēks un drosme dzīvot tālāk. Un tāpat arī mēs šeit cenšamies iedvesmot, lai viņi satiekas, lai ir kopā. Viņi iegūst jaunus draugus, jaunus kontaktus, ar ko viņi turpina komunicēt. Un tas jau ir tas mērķis socializēt. Un patreiz tas, es uzskatu, izdodas. Dejās un dziesmās un kopā būšana. Būtiski, ka mājaprūpe kā pakalpojums pēdējo gadu laikā kļūst arvien pieprasītāka, līdz ar to apliecinot savu nozīmīgumu līdz cilvēku atbalstam. Ja kādreiz pirms 6 gadiem mēs uzsākām Madonas novadā darbu, mums bija ap 70 klientu, tagad tas skaits ir 4-kāršojies, tagad ir 280. Tas ir ļoti, ļoti daudz. Paldies pašvaldībai un paldies sociālajiem dienestam, jo ar viņu sadarbību šis skaits arī veidojas un tiek sniegta palīdzība pa tiem, kuriem tiešām vajag. Salīdzinot ar tām pašām citām valstīm, mūsu valstī, manuprāt, vispār nedomā par senioriem. Mēs ejam visi, teiksim, kaut vai tās pašas visu tehnikas izausmes, jā, bankas un vispārējais, kur pakalpojumi, jā, un ja nav tādu palīdzību un visu, viņš viens vecs cilvēks, vairs neko nevar izdarīt, viņš
Ne ar telefoniem, ne internetiem jau, nerunājot jau par tām pašām naudiņām, kas notiekās. Mēs izdarām to, ko viņi paši nespēj. Tātad šīs ir tās ikdienišķās lietas. Dažam tā ir produktu piegāde, telpu uzkopšana, dažam tā ir pamperu maiņa rītā un vakarā. Dažam tā ir barošana ar karoti. Atkal citiem varbūt tā ir uzraudzība, drošības poga, kas mums ir palīdzība pavadīt, pavadoņa pakalpojumi, veļas mazgāšana. Ļoti, ļoti daudzpusīgi. Jāpiebilst, ka mājaprūpes pakalpojumi izmaksas, piemēram, Madonas novadiedzīvotājiem tiek sektas ar novada pašvaldības finansējumu un pakalpojumu saņēmēja līdzfinansējumu. Lai pieteiktu mājaprūpi, nepieciešams vērsties pie ģimenes ārsta un sociālajā dienestā. Sandra Zariņelvis, Cāzars, RET TV.